ko, dārgie draugi? Mums te Anglijā notiek baigā katastrofa. Rīktīgs vējš, viss ir sapostīts, sabojāts, saplāstis, viss sētas, žogi. Beidu nosīkstības vējš. Un es mēģinu tagad izglābt šo nesen uzlikto sētu, bet redziet, te pat šis betons. Ej tu nost! Nē, nu tas ir čauši, to pat neizlabos. Es nezinu, ko darīt, bet no, mums ir atcelt visi lidojumi Anglijā. Bet nē, te čau, te būs jāsauc atkal cilvēks, lai labo te visu. Vienkārši nesen uzlika sētu un viss ir salausts. Pilnīgs čau. Bīstam reāli ārā atrasties. Pagājušajā gadā februārī, ja es nemaldos, ap šo laiku bija tāda vētra. Ja kāds skatās manas vlogus, atcerās, ka es biju labojis šo stūrīti. O, visas apostīts. Vai vienkārši tagad, lai tas to atstāt. Nevar es salabūt. Nu, karači, čau. Tālāk, tādi postījumi mums Anglijā notiek. Jāpastās, kas mums vēl tur ir kaut kas salauzts vai nav. Nē, it kā te viss ir vasals, bet vējš ir nenormāli stiprs. Un gribēju pastīties, vai šis koks, man liekas, no tuja, ir arī salocīts uz sānu. Krēsli ir aizlidojuši prom. Vispār nav vairs te kaut ko aiztikt reāli. Šis koks ir izskrits ārā. Nē, nu te pilnīgi šā. O, un toši šitā tuja ir riktīgi saliekusies, redziet? Un te arī kaut kas notiek. Baigi. Nu, karači, vot tāds vot bardaks un viss ir izplēsts. Jāgaida, ka viss tā vētra beigsies. O. Jā. Un tad jāsauc kaut kāds meistars. Galvenais, lai stiklu neesat ārā. Čā, labāk iešu mājās. Ko? Turpinājums. Sēta ir izlūzusi ārā ar betonu kopā. Rekā viss tas izskatās mēģināšu paslēpt tagad visu to sētu, lai viņi neaizlido prom. Mēs te ar kaimiņu parunājām. Un šausmīgi īstenībā, šausmīgs vējš. Es nezinu, ka tas viss beigsies. Bet darba būs tagad daudz ko te labot. Pēc tam nesen tika uzlikts un viss sabojāts. Nu, tāda mums neliela katastrofa mūsu mājā. Tā kā ceru, ka jums patika un bija jautri. Paldies, ka skatījāties un tad jau līdz nākamajai reizei. Jūkapa!